Viņš ir cilvēks, kurš jebkura gadījumā viņš jūtas svešs. Starp nosacīti savējiem, bet viņam neviens nav savējais. Un viņam ir viņa plāns, un viņš ir diezgan liels egocentrics. Es nedevu atļauju aiziet. Vari to atkārtot, lūdzu, angliski? Nē? Tātad tu neesi mana priekšniecība? Tas, kas man patīk, ir mana dinamika kopā ar kolēģi Jakabu Reini, mūsu attiecību dinamika. Un tas fakts, ka es skatoties uz viņu, kāds viņš ir, man uzreiz bija skaidrs un bija sajūta, kā es varu forši ar viņu iedarboties kadrā. Piedod, bet neizklausas pārliecinoši. Viss tas ir jādara. Paklausies, tikai par mani līdzi saprotu vai rīt par tavu. Kas tev ir? Tev par muļķi jau piedzimē vai tu esi speciāli? To kā apmācīja? Šķi mani sap cilvēki! Ja viņš neaizskaram, saprati? Stējēt! Cik viņš man ir stāstījis, es no sākuma viņam ļoti nepatiku. Kas ir laba zīme, tas nozīmē, ka es biju tēlā, jo tā arī bija domāts. Bet mēs tomēr respektējam viens otru, un man šķiet, ka varam viens otru saskatīt tās labas īpašības, kuras pašiem trūkst. Nu, kur tālāk? Pie Dieva tā kunga kraujā. Visgrūtākais man bija brīžiem pieņemt scenāriju. Bet tas nav pārmetums uz scenārija puses, tas ir drīzāk par to, ka man diezgan bieži patīk improvizēt un meklēt kaut kādas jaunas krāsas personāžam. Un visgrūtākais bija tas, ka es nevarēju izdarīt pilnīgi visu, ko es esmu izdomājis tam personāžam. Sausais izved krievu ārā. Ejam. Kur tad pamīst? Krauja. Man šeit mūsu jauni draugi mums uztver par gūstekņiem. Krauja, es tik laipns un palūdzu krievam iziet. Es tikšu galā. Ej, varu ciedošu paturēt? Bija daudz fiziski grūtas lietas, bet viena bija pēdējā filmēšanas diena, kas bija jūlijā. Un mūsu kostīmu stērpi bija tieši tādi paši kā decembrī, kad mēs filmējām kaut kādu vienu no pirmām epizodam. Tas nozīmē pilns kompleks, jakas, džemperi, viss kaut kās krekls apakšā un tā un tā un tā. Un ārā man šķiet tieši tajā dienā bija kādi 28 grādi. Saule nevienam akonīšā. Un nabagas meitas no grima mēģina pūst mums virsū visu kaut ko, lai mēs nesvīstam, un mēs knapi turējamies kājas. Ļoti forša vasara strādā, ka ļoti bieži režisori ir tādi ļoti ekspresīvi, emocionāli, dīvaini cilvēki, kuri izskatās, ka nevienmēr prot komunicēt. Ar Aramanu konkrēti bija tā, ka viņš varēja pateikt vienu, divus vārdus, un tev ir skaidrs. Tu zini, ko viņš no tevis grib, un tad ir daudz vieglāk. Tu vari no vienas puses pielikt savas krāsas, savu interpretāciju, bet tu konkrēti zini to sajūtu, ko viņš grib dabūt. Vienmēr tā ir ļoti patīkama daļa, kas ir saistīta ar šo profesiju, ka tu vari apgūt kaut ko jaunu un iemācīties. Kaut ko tādu, ka diez vai tu pamodīsies no rīta un izdomās, nu, šodien iešu šaut, vajag saprast, kā tas strādā un kā tas notiek. Man šķiet, tas vienmēr ir ļoti specifiski mācīties kaut kādu lietu, kas mūsdienās it kā nav ļoti aktuāli, bet tā sajūta par to, kas tas ir un kad ir iekšējā sajūta, dot arī lomai ļoti daudz. Kaut vai nu tas vienkāršas darbības, to ritmu, visi tie vērķi, ko vajag spiest, un aparāta smagums, kuru tev ir jānes, un tu iztēlojies, kā viņiem vajadzēja iet ar visu to aparatūru, 20-30 km pa mežu, pa puru un tā tālāk. Momentāli, uzreiz sajūta ir, ka tu esi tur. Tu domā, ka Latvijā ir tikai latviešiem
Bet es tā nedomāju. Un kurš saka, Latvija pieder kurš tikai latviešiem? Mans tēvs 19. Gadā kopā ar Kalpaku pret sarkaniem cīnījies. Un Latvijas valsts manai ģimenei par to mūžu atņēma. Jā, tad tu esi no tiem. Okay. Apspiedējiem 7 gadsimti verdzības. Runa vien. Ir jāapzinās, ka grūti ir bijis vienmēr. Un ja kāds kādreiz saka, ka o, toreiz bija tie labākie laiki un bija fantastiski un tā tālāk, visticamāk tas ir saistīts ar to, ka toreiz jūs bijat jauni. Un tad viss ir daudz labāks. Vispār, lai kas arī nenotiktu, kā tu esi jaunāks, man šeit tas dot tev iespēju to visu uztvert vieglāk un pārnest vieglāk. Viss interesantākais tajā ir tā iespēja paskatīties uz to, kā mēs interpretējam vēsturi. Jo mēs jebkura gadījumā vienmēr to interpretējam, un ko mums tā vēsture nozīmē tagad. Tieši šeit un tagad, kāpēc mēs taisam tieši šo projektu, kā mēs uztveram to tagad 2019. Jau gadā. Un tā ir iespēja pareflektēt un saprast, kas notiek mūsos pašos tieši dotajā brīdī. Vēsture vienmēr ir pagātne, bet tas, kā mēs to redzam, tas ir kaut kas ļoti īpašs. A tu vispār krauji apietas, kur mēs esam? Jā. Celies. Mēs esam dzimtenē, Kraujā. Dzimtenē. Lieta, ko es gribētu pateikt, kas vēl joprojām ir aktuāla, ka brīvība ir ļoti specifisks jēdziens, un mums katram priekš sevis jānodefinē, ko man tas nozīmē. Vai es gribu būt brīvs, vai es tiešām varu atļauties būt brīvs. Jo doma par to, ka man šeit ļoti bieži mēs sevi mierinām ar domu, mēs tagad esam brīvi, pieņemsim. Ir tik daudz viskaut kādas lietas, kas kontrolē mūsu dzīvi. Un pirmkārt, mēs paši neļaujam sev būt brīviem ļoti dažos jautājumus. Un to ir jāatceras, ka pirmkārt, tas ir kaut kāds iekšējs jēdziens, un tikai pēc tam tu mēģini pakartot sev realitāti apkārt tā, lai tas atbilst tā iekšējai sajūtai.